Re, viss ēters ir te! Un mūsu šīs dienas pirmā stāsta varoņiem ir radusies pārliecība, ka pašvaldībai pakļauts uzņēmums, kurš apsaimnieko daudz stāvu māju, pēdējā laikā nelikumīgi un neliederīgi izsmainieko viņu sakrāto naudiņu ar tādiem kā aizbildniecības avārijas remontiem. Jā, un runa ir par SIA Rīgas namu pārvaldnieks un pavisam parastu Rīgas daudzstāvu namu, kurš nolēms pārtraukt sadarbību un pieņem šos te pakalpojumus no namu pārvaldnieka. Un tieši šajā te brīdī, kā jau tas domājams, sākas pats interesantākais. Uzulciem iela un parasti daudz savu nams, ap kuru nu virmo kriminālu romānu cienīgas kaislības. Kā stāsta mājas vecākā, līdz šim namu apsaimniekoja Rīgas namu pārvaldnieks. Tas notiek līdz brīdim, kad 2016. Gadā mājai tiek veikta jumta seguma nomaiņa un iedzīvotāji pamana, ka darbi veikti nekorekti. Smieti niet. Akta pri jumas dači niet. Dāmas nav, pieņemšanas nodošanas akta nav, bet nauda 18600 eiro ir paņemta. Paiet divi gadi un beidzot tiek atsūtīts darbu pieņemšanas nodošanas akts. Nākamais piliens rīdzinieku neapmierinātības biķerī ir gaismekļu maiņa kāpņu telpās. 20 lampu, nepieciešamo materiālu iegādi un nomaiņas darbi izmaksātēju 1400 eiro. Tāmē, kura nonāk iedzīvotāju rokās, tie pamana kabeļu penāļus, kurus dzīvē viņi nav redzējuši. Kur ir kabelis? Parādiet man! Tā nekur nav! Es atvainojos nevis kabelis, bet tas penālis. Vismaz šeit pirmajā stāvā nu, mēs nekādīgi neredzam nevienu paneli. Ejam paskatīties uz otrajā, trešajā. Neredzam? Nu, mēs skatāmies. Šeit arī ir jauns smuks gaismeklītis. Redzam, ir kaut kādi kabeļi, bet kur ir kaut kādi penāļi, to mēs nekur neko. Varam lūkoties uz sienām elektrības skapjos penāļu nav. Pēc šī mājas uzlabojuma iedzīvotāji sasauca sapulci un nolēma atteikties no sadarbības ar pašvaldības uzņēmumu. Par to oficiāli tiek informēta Rīgas dome. Atprāvļena bija namu pārvaldnieks. Vēstule tika nosūtīta arī SIA Rīgas namu pārvaldnieks. Pēc tā mums sākas nebeidzami avārijas remonta darbi. Tieši avārijas. Kāds ir šo remontu skaits? 13. oktobrī nam sdīlali lift. Pēc 13. oktobra mums saremontēja liftu. Viņi mainīja kaut kādus ventiļus. Viņi par to, ka mēs grasāmies iet prom, uzzināja jau agrāk, vasarā, jūlijā. Kopš tā brīža mums nomainīja augstā ūdens caurules, gribēja mainīt arī karstā ūdens caurules, gribēja mainīt siltuma mezglu. Tas viss notika septembrī. Te var piebilst, ka lifta defektācijas aktu sastādīja un remontu veica firma, ar kuru nesenā pagātnē pašvaldība noslēdza līgumu, ka tā apkalpos visus Rīgas namu pārvaldnieks apkalpoto māju liftus. Liftu alianse. Pat labam iepirkumu uzraudzības birojas veitībai firma pie Gardā Kumosa līguma uz diviem gadiem par summu vairāk kā 8 miljonu eiro ir tikusi nepārkāpjot līgumu. Šīs ziņas mājas iedzīvotājiem liek aizdomāties, vai tik notiekošie darbi nav vienkārši mājas uzkrātās naudas ātra izpumpēšana. Jāsaka, ka šajā gadījumā es ļoti ceru, ka šīs ir tāds ļoti maldīgs priekšstats, tāpēc, ka ja mēs runājam par ēku aiziešanu, tad šīs procesas notiek nepārtraukti. Gan ēkas aiziet no Rīgas namu pārvaldnieka, gan ēkas nāk pie Rīgas namu pārvaldnieka, gan ēkas paziņo, ka aizies, bet rezultātā nemaina pārvaldnieka, tā kā tas ir diezgan tāds nosacīti permanents process, kas notiek visu laiku. Līdz ar to, es domāju, ka ja šis būtu kaut kāda veida process, kādā veidā komunicēt ar māju, tajā brīdī, ka māja pieņem lēmumu aiziet no Rīgas namu pārvaldnieka, tad droši vien jūs pie mums būtu daudz biežāk viesi nekā tieši ar šādu jautājumu nekā līdz šim. Absolūtā angļu mierā tiek skaidrots, ka kopš paziņojuma veikti vien divi remonta darbi – avārijas cauruļu maiņa un jau sen ieplānotais lifta remonts. Es nevaru teikt konkrēti par šo gadiem, ja, bet ļoti bieži tā notiek, ja, kad, nu, tad, kad Rīgas namu pārvaldnieka vēlās iet prom iedzīvotāji, viņai dzīvojamā māja uzkrat kaut kādu naudas līdzekļi, un tagad šie naudas līdzekļi, kamēr vēl negāja projām, tikmēr viņi stāv, lai kaut kādus remonta darbus patiešām tad, kad avāri vēl kaut kur iztērēt. A tagad es jau zinu, ka šī māja ies prom. Man šo naudu vajadzēs atdot atpakaļ iedzīvotājiem. Ja?
Tad kas notiek, ja? Tad tiek sagatavoti mākslīgi šie te papīri par dažādiem remonta darbiem. Kā saka eksperts, ja iedzīvotājiem ir aizdomas par izdarīto darbu liederību un iztērētās naudas apjomu, viss ir noskaidrojams. Iedzīvotājiem caur tiesu, jo patiešo neviens neko nedos, ir jāpieprasa visi dokumenti par 3 gadu laikā veiktajiem darbiem. Pārbaudes process būtu veicams, konsultējoties ar speciālistiem, jo nezinātājs likumu un normatīvo aktu džungļos apmaldīsies 1-2.